Sveicināti! Mēs esam Jelgavā, kur atrodas uzņēmums AGEO. Es esmu uzņēmuma AGEO īpašnieks Andrejs Veliks. Savā uzņēmumā mēs ļoti bieži izmantojam bezpilota gaisa kuģis, ar kuru palīdzību mēs veicam arī savus darbus, mērniecības darbus arī un tāpat arī apsekošanu. Šeit jūs varat redzēt bezpilota gaisa kuģi DJI ražotais Matrica 300 RTK. Ar šo iekārtu ar jausklam apēru mēs varam veikt, pieņemsim, objektu skenēšanu, un tad, kad mēs noskanējam viņu, viņš nolido virs meža, mēs mierīgi varam noņemt visu veģetāciju, redzēt reljefu. Mēs nolidojam 15 km garu posmu ceļam ar vienu lidojumu. Un šeit ir arī profesionāls vērķis, profesionāls bezpilota gaisa kuģis, Phantom 4 RTK. Tad mūsu gadījumā ir ļoti nepieciešams, kas atkal zona pārklājums, un tad, jo labāka zona, tad jūs saņemat labākas korekcijas, viņam nav aizķeršanas, nav nekā, un līdz ar to mēs varam mierīgi veikt attēlu uzņemšanu, fotoainas ar centimetru precizitāti. Ja mēs runājam par industrijām, par varbūt, kur var reāli pielietot bezpilota gaisa kuģus, tad principā tas ir lauksaimniecība, jo viņam ir svarīgi zināt, cik tā labība tiešām ir vesela, vai tur gadījumā nav vajadzīga miglošana papildus, vai tieši otrādi tur nav nepieciešams. Mēs to informāciju iegūstam atkal apstrādāt datorprogrammā, diezgan ātri tas viss notiek, tur stundas laikā var dabūt informāciju. Un jūs kartē jau redzat precīzi, kur jums ir nepieciešama miglošana, papildus kaut kādu varbūt bojājumi tur ir veikti, jo, pieņemsim, 30-40 hektāri jums ir platības, kaut ar tādu platību jau var iekonomēt, jo mēs zinām, ka minerāli mēsli maksā ļoti dārgi. Viņi uzreiz iekonomē tūkstošos, tur neiet runa pa simtiem eiro, tur iet tūkstošos, un tūkstoši, ja mēs zinām, cik minerāli mēsli maksā 1 kilograms vai tonni, tad tur jau aiziet. Ceļu būvē arī izmanto ļoti bieži bezpilota gaisa kuģus. Būvniecība tas ir ļoti arī šobrīd palika aktuāls, jo mēs iegūstam atkal ātrāk, precīzāk. Tas spektrs ir principā, ka jebkurš viņu var izmantot. Protams, glābšanas dienesti izmanto bezpilota gaisa kuģus, kas ir tiešām manā skatījumā ir ļoti svarīgi. Termālās kameras, naktsredzamības kameras, sensori visdažādākie. Tas jau atkal kādu pienesumu mums viņi dod. Tieši, viņi glāb mūs no tā visa. Tā kā bezpilota gaisa kuģi, ja mēs izmantojam, pieņemsim, savus profesionālos nolūkos, lai nopelnītu, bet tur ir bišķiņ otrādāk, tur, lai izglābtu dzīvību, un tas, man liekas, ir svarīgi. Principā, lai vadītu bezpilota gaisa kuģi, būtu nepieciešams iziet apmācības arī un nokārtot eksāmenu. Par visām šīm iespējām ir iespēja uzzināt bezpilota gaisa kuģu skolā, jeb dronu skolā, tā kā tur jums profesionāli palīdzēs atrast atbildes uz jūsu jautājumiem.